Šajā gadā Rīgas pirmā medicīnas koledža svinēs savu 115 gadu jubileju. Rīgas pirmā medicīnas koledža ir pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības, arodu izglītības un profesionālās vidējās izglītības iestāde, kas 1902. Gadā dibināta kā Rīgas vecmāšu skola pie Rīgas pilsētas pirmās slimnīcas. Ja salīdzinu ar universitātēm, tad mēs patiešām esam viena no senākajām vispār mācību iestādēm Latvijā, tīpaši medicīnā. Pirmais svarīgākais mans uzdevums pirms daudziem gadiem bija nepazaudēt pa ceļam to, kas jau bija šeit iestrādāts. Principā pašu galveno mēs neesam pazaudējuši. Mēs neesam pazaudējuši tradīcijas, mēs neesam pazaudējuši savu patriotismu pret savu dzimteni, pret Latviju, un mēs neesam pazaudējuši mīlestību pret saviem līdzcilvēkiem. Jābūt, manuprāt, pārliecībai, ka es gribu palīdzēt otram, un kad es sevi nestādīšu augstāk par to otru cilvēku, un ka es varēšu visu savas zināšanas, savas prasmes likt lietā. Un to darīšu nevis piespiedu kārtā, bet tikai tāpēc, ka es to gribu. Un pirmajās kursos es eju kādreiz un saku, ja jūs jūtat, ka tas nav jūsu, nevajag. Jums noteikti gaida ļoti laba taciņa, bet tā nav šī. Mēs mācām mīlestību, cieņu un labestību pret saviem kam klientiem, kam pacientiem, kam slimniekiem, veciem ļaudīm. Un es domāju, ka tā ir tā, viena no būtiskākajām lietām, kas vispār pasaulē ir. Jo, ja cilvēks pienāks klāt otram cilvēkam, un tīpaši, ja viņš ir profesionāls, un viņš nepasmaidīs un nepateiks, kā tev klājās, ar ko es tev varu palīdzēt, mums jau nav, kā ārzemēs, tas formālais teiciens, how are you? I'm fine. Mums cilvēki saka patiešām, kā viņam iet, jo tur ir standarta frāze, bet pie mums šī frāze nozīmē daudz vairāk. Tas ir tas, ko mēs dodam saviem studentiem un klausoties šīs dienas atbildes, šīs dienas kvalifikācijas darba aizstāvēšana farmācijā. Es varu teikt tikai vienu, nu lieliski, patiešām labi. Un es teicu, ka es ļoti vēlētos, kad es iešu uz aptieku, lai kāds no maniem studentiem būtu man pretī un stāstītu visu to, ko es varbūt esmu aizmirsusi.